Re, viss ēters ir te! Šis rīts Latvijā ir augsts, īpaši valsts austrumos, tur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 5, mīnus 9 grādiem, bet valsts rietumdaļā ir siltāks, tur temperatūra ap 0, plus 1 grādu, bet Kurzemes vidienē nedaudz arī zem 0 grādiem. Vairāk mākoņu ir valsts rietumdaļā, valsts austrumos debesis skaidrojas un pūš lēns līdz mērens austrumu puses vējš, un šobrīd nokrišņi netiek novēroti. Arī diena Latvijā būs sausa, saulaināks laiks būs valsts austrumdaļā, bet rietumos joprojām. Mākoņu debesīs būs visai daudz, un gaisa temperatūra arī dienas laikā būs no plus 1, plus 2 grādiem valsts rietumos līdz mīnus 5, mīnus 7, vietām arī mīnus 8 un 9 grādiem valsts galējos austrumos. Rīgā laiks būs lielākoties mākoņains, tikai dažbrīd debesis skaidrosies, gaisa temperatūra šobrīd ir ap 0, mīnus 1 grādu. Līdzīgi gaisa temperatūra saglabāsies arī dienas laikā, bet pēcpusdienā termometra stabiņš jau sāks slīdēt uz leju un gaisa temperatūra pazemināsies arī līdz mīnus 4, mīnus 5 grādiem. Anticiklona ietekmē arī tālākās dienas Latvijā aizritēs ar lielākoties sausu laiku. Dienas būs gaišākas, jo uzspīdēs arī saule, bet joprojām gaidāms augsts laiks. Arī naktī uz piektdienu gaisa temperatūra pazemināsies valsts austrumos līdz mīnus 10, mīnus 16 grādiem. Citviet Latvijā mīnus 3, mīnus 9 grādi. Diena arī augsta mīnus 1, mīnus 8 grādi, bet sestdien gaisa temperatūra naktī mīnus 4, mīnus 9 grādi, bet dienā mīnus 2, mīnus 6 grādi. Un, ja sestdien dažviet pa kādai sniega pārslēju nokritīs, tad svētdien jau tevi visā valstī sagaidīsim snikšanu un vietām sniegsakas biezums kļūs vēl par pāris centimetru.